Čau! Kādā lauku mājā satiekas 6-30 gadnieki, kurus saista ģimeniskas saites, sena draudzība un skolas laiku mīlestība. Notiek kopīga gatavošanās kāzu svinībām, kas izvēršas par pretēju viedokļu sadursmi, par dzīves pamatvērtībām. Jautājumi par seksualitāti un politiku, reliģijas ietekmi un sabiedrības noteikto stereotipu nozīmi mūsu ikdienā lugā sidrabas šķidrums risināt ar ironisku attieksmi gan pret liberālo, gan konservatīvo ideju paudējiem. Mēs tev visu lieko noskūsim, mēs tev uzlaksim plīvu un neviens neko nezinās. Mēs apzinājāmies, ka mēs varam kādu aizvainot, un tad mums likās, ka tā maigi un ar mīlestību tad visiem, lai tas pienākās, kad lai tas mēs bez demagoģijas nerādam kaut kādu vienu patiesību, jo kur tu tā patiesība ir, kurš tu to zini. Izrādes sidrabas šķidrums ir kā pēdējo gadu sociālos tīklus pārpludinājuši asu un diametrāli pretēju viedokļu asprātīgas izlases koncentrāts par tēmām, kas cilvēkos raisa sāsinātu reakciju. Skatītājiem jārēķinās ar sarunām par homoseksualitāti, seksuālās identitātes jautājumiem un ar to saistītiem dažādiem aizspriedumiem. Tādas ģimenes ir daudz un Latvijā un pasaulē, kur ir tādi, kas noklusē šīs lietas, nesaka, neatzīstās, baidās, jo ir nu, kaut kāda audzināšana vai kas, ka cilvēki baidās būt atklāti un sirsnīgi mīlēt viens otru, pieņemt otru tādu, kāds viņš ir. Gal galā jau tāpat tev ir tie uzskati, kādi viņi ir, katram savi, bet apakšā jau tu esi mans brālis un es tev mīlu, un tur arī ir mans konflikts. Tas nav tikai man konflikts ar viņu, bet manī pašā ir konflikts un arī viņam ir tas pats. Lugā galvenie varoņi nodarbojas ar sliekaudzēšanu. Tārpiem līdzīgajiem radījumiem izrādē ierādīta simboliska loma. Sliekas ir hermafrodīti. Tajās apvienotas gan vīriešu, gan sieviešu dzimtas. Jebkuru uzskatu sistēmu, kuras mēs gribam izveidot, būtībā dzīvi viņu var sagāst. Un tas ir pilnīgi vienalga, vai tie ir konzervatīvi, vai tie ir liberāli uzskati. Kaut kādi dzīves notikumi, kas skar personiski ienāks un mēģinās to sajaukt. Un tad ir svarīgi, cik mēs atvērti esam. Garlaicīgi nebija nevienu mirkli. Visas tēmas bija aktuālas. Nevarētu teikt, ka smieklīga. Jā, tur bija ko padomāt un nevarētu teikt, ka vieniem vai otriem vai trešiem būtu taisnība. Ir interesantas idejas un ir atsevišķi ļoti smieklīgas vietas. Un tad atkal aiziet tāda, man gribētos teikt, nesagramota publicistika. Un tas ir tā ļoti viļveidīgi. Un arī aktierdarbos ir brīži, kad uzplaiksnī, tad es ļoti, es brīžiem arī smējos balsī. Un tad ir atkal tā, ka nu, tāda drusku neveiklības sajūta. Un mans novēlējums ir vēl drusku pastrādāt, jo ideja ir, bet realizācija pagaidām ir ļoti nevienmērīga. Izrādes veidotāji nesniedz skaidrs vai nepārprotams atbildes par daudz prātus nomācošiem jautājumiem par ģimenes vērtībām, draudzību un mīlestību. Skatītājiem piedāvāt iespēju atrasties pa vidu diviem polarizētiem viedokļiem. Līga Gaigala un Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.